Jēzus ciešana litānija Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Kyrie eleison. Kriste eleison. Kyrie eleison. Kristu, klausi mūs. Kristu, uzklausi mūs. Dievs Tēvs no debesīm, apžēlojies par mums. Dievs Dēls, pasaules pestītāji, apžēlojies par mums. Dievs Svētais Gars, apžēlojies par mums. Svētā Trīsvienība, viens vienīgs Dievs, apžēlojies par mums. Jēzu, godības karali, kas iegāja Jeruzalemē, lai pabeigtu mūsu atpestīšanas darbu, apžēlojies par mums. Jēzu, ceļos noslīgušais sava tēva priekšā olīvdārzā un pasaules grēku saliektais, apžēlojies par mums. Jēzu, baiļu un skumju pārņemtais, līdz agonijai novestais, ar asins sviedriem pārklātais un visu atstātais, apžēlojies par mums. Jēzu, vienu no taviem tuvākajiem nodotais un zemiski pārdotais par naudu, apžēlojies par mums. Jēzu, sasietais un uz tiesu pie Annas un Kaifas vestais, apžēlojies par mums. Jēzu, pie Pilāta atvestais un kā bīstams dumpinieks apsūdzētais, apžēlojies par mums. Jēzu, pie Heroda izsmieklam sārtā karaļa apmetnī ietērptais, apžēlojies par mums. Jēzu, ar svina pletnes cirtieniem cietsirdīgi sistais, apžēlojies par mums. Jēzu, ar ērkšķiem kronētais un purpura drānā stērptais, apžēlojies par mums. Jēzu, noziedzniekam pielīdzinātais, apžēlojies par mums. Jēzu, Pilāta gļēvulīgi notiesātais un ienaidnieku rokās nodotais, apžēlojies par mums. Jēzu, ciešanu izmocītais un uz kalvāriju vestais, apžēlojies par mums. Jēzu, ļaužu priekšā izģērbtais, apžēlojies par mums. Jēzu, pie krusta pienaglotais, apžēlojies par mums. Jēzu, kas lūdzi apžēlot savus vajātājus un sodītājus, apžēlojies par mums. Jēzu, kas bija paklausīgs savam tēvam līdz pat nāvei, apžēlojies par mums. Jēzu, kas tēva rokās atdevis savu garu, apžēlojies par mums. Jēzu, kas mūsu dēļ nomiri un ļāvi pārdurt savu sirdi, apžēlojies par mums. Dieva jēr, kas nes pasaules grēkus, saudzi mūs, Kungs. Dieva jēr, kas nes pasaules grēkus, uzklausi mūs, Kungs. Dieva jēr, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Lūksimies. Jēzu, tu mūsu dēļ nomiri uz krusta tādēļ, ka mūsu mīli. Savu svēto ciešanu un nāves dēļ dāvā mums atpestīšanas žēlastību, kuru mēs no tevis lūdzam. Amen.